Labdien! Mani sauc Signe Rirdance, un šī ir Vārtu 11. sērija. Vārti – raidieraksts vecākiem, skolotājiem un katram, kurš rūpējas par latviešu valodas uzturēšanu diasporā. Šodien gribu uzdot jautājumu, ko tas vispār nozīmē mācēt kādu valodu. Apgūstot svešvalodas, mēs labi saprotam, ka nepietiek tikai runāt. Kaut nedaudz jāzina gan valodas gramatika, vārdi un skaņas, gan tas, kā šīs skaņas atveido rakstiski. Tāpat jāapgūst valodai specifiski veidi, kā tajā izsaka dažādas nozīmes. Jāiemācās saprast to, kas tiek teikts pārnestā nozīmē, vai varbūt vispār netiek pateikts vai uzrakstīts, bet vienkārši izriet no valodas un kultūras konteksta. Un kur nu vēl pareizrakstība, komatu un latviešu garumzīmju māksla. Dzimtajā valodā šīs un daudzas citas prasmes, kuras kopā apzīmē ar terminu tekstpratība, parasti apgūst un izkopj skolā daudzu gadu garumā. Ko varam iesākt diasporas apstākļos, kad bērni un jaunieši ikdienu skolojas mītnes zemes valodā? Vai mājās jāmāc latviešu burti, vai lasīt jāmācās no jauna latviešu valodā? Vai varbūt to visu iemācīs diasporas nedēļas nogales skolā, ja tādu ir iespējams apmeklēt? Par tekstpratību diasporā šodien sarunāsimies ar pētnieci Solvitu Berru no ASV. Viņa dalīsies savā pieredzē arī kā mamma. Bet vispirms iegriezīsimies Vācijā, Heidelbergā. Tur šobrīd dzīvo 8-gadīgais Emīls, kas dzimis apvienotajos Arābu Emirātos. Viņa mamma ir mūsu raidieraksta veidotāja Inga Sindī, kas iztaujās dēlu par ģimenes valodām un grāmatu lasīšanas paradumiem. Čau, Emīla. Čau. Nu, pastāsti, kādās valodās tu katru dienu runā? Latviski. Jā. Ar ko tu runā latviski? Ar mammu, ar māsu, ar brāli, ar jā. Dažreiz vēl ar vecmāmiņu, jā, Latvijā? Jā, dažreiz. Tas nav katru. Un kā tu runā ar tēti? Vāciski. Un skolā? Skolā arī vāciski. Nu, un kādā valodā pastāsti tu lasi? Arī vāciski. Vāciski pārsvarā tu lasi grāmatas, jā? Jā. Kas ir tava mīļākā grāmata? Harijs Poters. Kuru jau tu esi izlasījis? Visus. Visus Harijs Poters esi izlasījis. Un visus lasīji vāciski, jā? Jā. Tev vāciski ir vieglāk lasīt, vai ne? Mhm. Un latviski arī esi kādreiz mēģinājis lasīt? Jā. Ko tu esi mēģinājis lasīt latviski? Komikus. Komiks. Un kā tev likās, bija grūti? Nē. Tu vienkārši paņēmi un lasīji, vai tu pirms tam tā kā mācījies arī tos latviešu burtiņus? Nē, es vienkārši paņēmu un lasīju. Paņēmu un lasīju un varēju uzreiz tā lasīt. Jā, bija kaut kas jocīgi? Bija jāpierod bišķiņ pie tiem burtiem? Bišku, bet nerītīgi. Nu, un angliski arī kādreiz lasi? Dažreiz. Tu varbūt gribi pastāstīt par to programmu, kur tu atbildi uz tiem jautājumiem par grāmatām. Jā, pastāst, kas tāda ir jums skolā? Mums saucās Antolīns. Tur var uzrakstīt tā lociņā nosaukumu no grāmatas, un tad dot jautājumus par grāmatām, kas notiek un tā. Atbildēt uz tiem jautājumiem. Jā. Un, ja tu pareizi atbildi, tad tu dabū punktus, jā. Piemēram, par Harry Potteru tu tur varēsi izpildīt visus tos uzdevumus, jā, atbildēt uz jautājumiem un sakrāt punktus. Nu, un pastāst, kā tur ir tām angļu grāmatām. Ja tu lasi citā valodā, nevis vācu valodā, tad var dabūt vairāk punktus, pareizi? Jā. Un tad tu mēģināji lasīt angliski, vai ne? Un kā tev veicās? Man vēl bišku jāpamēģina, bet man liekas, man jau bija labi. Bet tās grāmatas, ko tu lasīji angliski un vāciski, nebija vēl tik sarežģītas kā tās, ko tu lasīji. Tās, ko tu lasīji angliski un latviski, vai ne? Jo tur neesi tik ļoti vēl pieredzis, pareizi? Jā. Un kā tu domā, kā būtu rakstīšana, ja tu pēkšņi būtu jāraksta latviski un angliski, vai arī tāpat varētu vienkārši ņemt un mēģināt? Pie latviešu valodā droši vien es varētu ātri. Angliski, man liekas, man tad būtu vēl bišķiņ jāpamācās. Kad sāksies angļu valodas skolā? 3. klasē. Kurā klasē tu tagad esi? 2. un drīz būšu 3.
Nu jā, tad iemācīsies arī angliski rakstīt, vai ne? Un latviski mums vēl jāpamācās pareizi. Bišku. Bišku jāpamācās, tev liekas, jā? Nu labi, paldies tev. Jā. Atā. Atā! Es runāju latviski. Es arī runāju latviski. Es arī runāju latviski. Vārti – raidieraksts par latviešu valodu diasporā. Labdien! Mēs sarunājamies ar Solvitu Berru, Latvijas Universitātes Latviešu valodas institūta vadošo pētnieci. Labdien, Solvita! Sveicināti! Izstāsti, kur šobrīd ir tavas mājas un tavi darbi? Es dzīvoju Leksingtonā, Virdžīnijas štatā, Amerikas Savienotajās valstīs. Un es, kā jūs jau minējāt, es strādāju attālināti Latviešu valodas institūtā. Un katru vasaru, jau no 2018. gada, es arī mācu latviešu valodu intensīvajā valodas vasaru kursā, ko organizē un vada Indianas Universitāte šeit, Amerikā. Un es saprotu, ka tu arī audzini daudzvalodīgu bērnu, vai ne? Jā, man ir 3 gadus veca meita, kura tad ir bilingvāla. Viņa runā gan brīvi angļu valodā, gan arī latviešu valodā. Šobrīd man šķiet, ka viņa daudz labāk runā latviešu valodā tā iemesla dēļ, ka viņa vairāk pavada laiku ar mani. Un, lai gan viņa ir uzsākusi savas gaitas bērna dārzā, bet tas ir tikai vēl pāris nedēļas. Un tētis šobrīd mums ir Ņujorkā. Un mēs dzīvojam divatā, tad viņas latviešu valodas prasme ir krietni vien labākā. Viņa daudz vairāk un garākos teikumos un daudz komplicētāk spēj izteikties latviešu valodā. Nu jā, tad tev tā tīri personiski vēl ir daudz laika domāt par tekstpratību, bet tieši tekstpratība ir mūsu sarunas tēma. Un tas ir tāds jēdziens, kas noteikti daudziem arī man pašai pavisam nesen vēl bija nezināms latviski, zināms bija tikai angliskais literacy. Vai tu vari pavisam vienkārši īsos vārdos izstāstīt, kas tas ir tāds pa zvēru tekstpratība? Jā, tekstpratība tiešām sastāv no 2 vārdiem – teksts un pratība. Un citiem vārdiem sakot, tā ir tāda mērķtiecīga spēja un prasme darboties ar tekstu. Tas ir tāds tā varētu teikt, īsā definīcija. Un tas nozīmē, ka cilvēks spēj gan lasīt, uztvert tekstā, gan redzamo, gan arī neredzamo to nojaušamās nozīmes. Spēj saprast tiešā nozīmē pateiktus vārdus vai frāzes, bet arī redz, ka tur ir metaforas un to nozīmi. Vai saprot, ka tur ir ironija tajā tekstā pateikta. Vai kad saprot, ka tas teksts ir kontekstā jāsaprot ar kaut ko apkārt, vai ar kultūru, vai politiku, vai ar vēsturi, ar ģimenes attiecībām un tā tālāk. Un ka tur arī kādi tādi zemteksti ir, ka kaut ko autors vai tas, kas ir to teicis vai uzrakstījis, kaut ko ir gribējis pateikt. Tas ir viens. Otrs, ka šis teksts gan var būt gan tiešsaistē, gan drukāts. Un tur ir atkal cita specifika, atšķirīga specifika vienam tekstam un otram tekstam. Ar drukātu tekstu mēs varam, ja gribam, pasvītrot, uzzīmēt kaut ko vai pārlasīt varbūt vairākas reizes. Tiešsaistē mums varbūt ir citi līdzekļi, kā mēs varam izcelt. Tur varētu būt reklāmas pa vidu vēl, saites, kur jāprot uzklikšķināt. Tur ir vēl citi papildu teksti apkārt, ņib un mirdz, kas var traucēt un mūsu uzmanību novērst. Tas ir viens, tas ir teksta lasīšana. Tāpat ir ļoti svarīga arī teksta veidošana, ka mēs, protams, uzrakstīt, un tas nozīmē ne tikai pareizi uzrakstīt vārdus, bet arī noformēt tekstu. Piemēram, tajā pašā Word dokumentā mēs, protams, īziņu uzrakstīt un nosūtīt. Mēs, protams, formatēt vai tad vienādot lapas, malās, piemēram. Tā rakstīšana arī tā kā ne tikai rakstīšana ar valodu, bet arī tas viss apkārtas kopums. Arī rakstīt ne tikai individuāli, bet strādāt ar rakstītu tekstu grupā. Piemēram, kā kopā ar klases biedru vai studentu, vai ar draugu, ar māsu, piemēram, rediķēt tekstu, kā kopīgi veidot tajos pašos kopīgotajos dokumentos, Google dokuments vai Microsoft Word, Microsoft Office piedāvā veidot dokumenti, ka mēs esam katrs savā pasaules malā, bet mēs veidojam tekstu simultāni tajā pašā laikā. Arī tā ir tekstpratība. Tad tas ir gan, un arī audio tekstus
video tekstus, saprast tekstus gan īsus, gan garus, gan vieglā valodā uzrakstītus, gan sarežģītā. Tie teksti ir ļoti, ļoti dažādi, gan kādam, kam tam ir domāta, kam tā ir paredzēta dzimtās valodas runātājiem, bet būs citādāks teksts, kas ir domāts ārzemniekiem, piemēram. Tad tie teksti un tā tekstpratība ir tāds ļoti ietilpīgs process. Tad tas ir tāds uztvert, rakstīt, arī dalīties un komentēt. Ir tāds ļoti, ļoti daudz darbību process. Un kad tekstpratība tad ir kaut kādas universālas tās prasmes, neatkarīgi no valodas. Tad ir, piemēram, spēja, pamanīt autoru vai spēja uzrakstīt vai noformēt tekstu Word dokumentā. Tā būs neatkarīgi, vai tā ir latviešu valoda, vai tā ir angļu valoda, zviedru valoda vai spāņu valoda. Tas ir tāds kā tiešām tāda prasme, ka mēs saprotam, ka tam tā būtu jābūt vai kā tas strādā. Paldies, tad tas ir daudz vairāk nekā mēs parasti ieliekam tajā izpratnē, ka lasīt un rakstīt. Ja? Noteikti, jā. Un kā tagad šo visu daudzplākšņaino jēdzienu mēs varam attiecināt tieši uz diasporas situāciju, uz latviešu bērniem un jauniešiem, kas aug ārpus Latvijas? Kas ir ar diasporas valodu, ja domājam, tad visbiežāk ir tā, ka visspēcīgāk attīstīta ir runas prasme, runāšana, saprašana, bet visvairāk klibo rakstīšanas prasme. Un to ir parādīts arī tad vairāk pētījumi, ka vai nu raksta tā kā dzird, pēc dzirdes, vai tai tik vismazāk diasporas tādā, neformālajā, bet tajā tā kā papildus izglītībā tiek pievērsta mazāka uzmanība. Vairāk tiek runāts, mēģināts runāt, tad vai tā sapratni, lai tā valoda tiek nodota tālāk, bet mazāk izkopta tieši šī rakstīšana. Un tiek lietots termins biliteracy, kas būtu tā kā tekstpratība, kas tā kā ir vairākās valodās, bet princips ir tā kā tāds pats, ka ir tā doma, ka ir kaut kā tie universālie, bet arī, protams, valodas līdzekļi, kā to tekstu izveidot vai kā to tekstu saprast, tas katrai valodai, protams, ir atšķirīgi ar kaut kādām zināmām līdzībām, bet tomēr ir arī tad atšķirīgi, tad jā. Tā jau laikam arī ir tāda klasiska šī te mantotās valodas pazīme. Acīm redzot, ka tomēr gan vecāki, gan šīs te nedēļas nogaus skoliņas kaut ko var darīt, lai attīstītu tekstpratību. Un acīm redzot, ka tas jau, to mēs varam darīt jau faktiski no pirmajiem bērnu soļiem vai pirms pirmajiem soļiem. Ko mēs varam darīt, tā ka bērniņš vēl ir pavisam mazs? Es neesmu daudz studējusi tieši par bērnu tekstpratību tādā līmenī, kad pētījusi vai lasījusi zinātnisko literatūru, bet man ir bērnu dzīves piemērs, un, protams, mēs nevaram vispārināt, un dažādi bērni ir atšķirīgas intereses un tā tālāk, bet mans novērojums, un to es arī tik daudz, cik es esmu lasījusi, rāda, ka jo ātrāk ir šis lingvistiskais iedevums, vai tas, ko tu dari ar mazu bērnu agrā bērnībā, jo vairāk, jo labāk. Un tas tik tiešām atmaksājas. Sākot lasīt grāmatas, jau pat, kad bērns vēl tikai guļ, un pat neizdeveš varbūt pirmās skaņas vai tikai raud vai ne, bet tu lasi tādā veidā, tad mēģinot iemidzināt vai kā citādi, tad ar balsi piesaistīt sev uzmanību un lasīt, vairāk un vairāk lasīt un izrādīt interesi par to, ko lasi. Piemēram, mana meita, es tagad pasūtīju no Zvaigznē ABC grāmatu pēdējo paku, viņa man tā saka, paldies, mamīt, ka tu man grāmatas nopirki. Viņa tādu sajūsmu, man bija tāds prieks, gandrīz ka asaras saskrēja acīs, jo viņa tā ar tik tādu lielu sajūsmu un priecājās par to, ka es esmu viņai nopirkusi grāmatas. Un mēs lasām ļoti daudz, un viņa pati grib lasīt. Es dažreiz pat esmu mazliet nelaimīga, jo es pat nevaru brokastis pārēst, jo viņai vienmēr ir grāmata rokās, un viņa nāk, un viņa saka, ka mums ir jālasa. Tā ir tā intereses radīšana par to, ko tu esi jau no agra sākuma devis jau, tā kā iedevis, un tas jau liekas kļūst par normālu, vai ne? Tad, kad tu enciklopēdijas skaties un izrādi interesi par to, ka tur ir bildītes, lasi mazus aprakstiņus, vai ne? Vai mums ļoti patīk ilustrētā junioriem, kur ir gan attēli, gan teksti, gan arī tulkotā literatūra latviešu valodā, gan latviešu literatūras darbi, kas lasīt un lasīt. Un otras lieta,
ko es vēl pamanīju, varbūt mans bērns ir vienkārši ļoti runātīgs, bet tā kā es dzīvoju viena pati daudz, jo vīrs bija vai nu darbā vai studijās, un tāpēc, ka es esmu šeit viena, un es nezinu nevienu latvieti sev apkārt, tik, cik es te ilgi dzīvoju, es ļoti agri sāku ar viņu runāt. Un tā kā gandrīz ar pieaugušu cilvēku, protams, netik sarežģītās konstrukcijās, nelietojot terminus, bet tā kā es ļoti labi atceros, ka es staigojot ar ratiņiem, es stāstīju, mēs tūlīt iesim pāri krustojumam, redzi, tu brauc mašīna, mums ir mazliet jāpagaida, piemēram, vai ne? Mēs aiziesim uz veikalu, mums ir jānopērk tas un tas, es tā kā stāstu tu, ko mēs darām, un tad viņai rādu kaut ko, un tā kā tiešām ar viņu runāju, kaut arī viņa vēl neprata pateikt nevienu vārdu, vai arī tikai atsevišķus vārdus. Un tad arī, kad mēs jau ejam, un kad viņa man spēja atbildēt, mēs jau sarunājamies. Tā kā atkal tā runāšana, jo es vairāk runāju ar viņu, jo viņa man arī vairāk runās pretī. Par rakstīšanu pašreiz es vēl nemāku komentēt, jo viņa neraksta, zīmē kaut kādus tikai savus mākslas darbus, bet tie noteikti nav nekas verbāls vēl. Bet tas, ko mēs ar Sanitu Martenu profesoru, tad, kad mēs intervējām vecākus, diasporas vecākus dažādās pasaules vietās, un tad no tām intervijām arī tad, tā kā izkristalizējās, ka ir arī dažādi paņēmieni, kā arī rakstīšana var tā kā vecāki tā gudri jau pirms skolas tā kā palīdzēt attīstīt vai sākt attīstīt. Piemēram, tad kā viena māma stāstīja, ka tad viņa virtuvē kaut ko dara, un tas saka, vai tu viņa katru nedēļu veido tad sarakstu, ko nopirkt veikalā, bet tad tā sāk gudri arī jau bērnam prasīt. Manis tagad aizņemtas rokas, vai tu vari sākt veidot rakstīt, vai tu vari pierakstīt, es saukšu, ko tev rakstīt, raksti tā kā, lai tu veido to sarakstu, vai tad pie leduskapja pieliekam plānu, ko mēs šajā nedēļā, kas mums jādara, kāds mums ir grafiks, pirmdienā, otrdienā un tā tālāk, kad tādā veidā var mazliet vēl tad, vai vēl viena māma stāstīja, ka viņa braucot pie stūras, es saka, vecmāma uzrakstīja, vai tā kā mana māma, vai tu vari uzrakstīt īziņu viņa tā kā atpakaļ, es pilnīgi tad aizmirsu to izdarīt, un tad tas bērns ir blakus sēžot, ir tā kā spiests rakstīt to īziņu, viņa noteikti pārjautās tas meita vai dēls, vai ne vairākas reizes kā ko uzrakstīt, bet arī tā kā, it kā neformāli, ne piespiedu kārtā, bet mazliet tā kā rosinot arī šo rakstīšanu vai apsveikumu kartītes. Tā kā mazliet tāds, jo skaidrs, ka tādā pedagoģiskā līmenī tāda rakstīšana būtu vairāk attīstāma tieši tad skolā. Tad. Un, par ko es noteikti vēl mazliet vairāk tad runāšu par to par diasporas skolu, tad iespējām un lomu tad šo te dažādu prasmju attīstīšanā. Solita, es pajautāšu tieši par šo te agrīno vecumu un rakstīšanu. Man jaunākajiem bērniem arī tagad ir 6 gadi, 6,5, tātad tieši tas laiks, kad parādās lielāka interese, vai arī jau sāk mazliet lasīt un rakstīt. Un šis ir mans 3. bērns, un arī ar pirmiem vecākajiem bija tas pats jautājums, kas iespējams ir aktuāls arī citiem vecākiem. Tātad, kā man rīkoties pareizi un vai tas bērnu nesamulsinās, tāpat kā mēs domājam par runāšanu, es ceru, ka mēs mēģinam ar vārtiem šo mītu tā kā atspēkot, ka tā runāšana bērniem galvu nesajauc, bet kā tagad būs ar rakstīšanu. Tātad šie te tevis ierosinātie rakstīšanas piemēri ikdienā, rakstīsim sārakstu un tam līdzīgi, tas ir, tātad es skaidroju bērnam latviski, es arī rīkojos, ka es skaidroju bērnam latviski, šis ir š latviski, Bet tātad šie diasporas bērniņi, viņi dzīvo citā, viņi mācīsies skolā citā valodā, vienmēr ne latviešu valodā, un iespējams, ka šis process notiek vai nu paralēli, tātad vai nu es vienlaikus ar to, ka viņi mācās jau savā mītnes zemes valodā rakstīt, vai arī varbūt pat kādos gadījumos mazliet agrāk jau sāku viņiem skaidrot mājā, šis burtiņš ir tāds un tāds, 4-5 gadu vecumā, Kā, teiksim, pētniecība vai cik tālu par to ir zināms, kā šo te, vai tas bērns nesamulsina, kā vecākiem labāk rīkoties, skaidrot pašiem to latviešu alfabētu, vēl pirms mācās bērnu to skolas alfabētu, Tas ir, es domāju, visgrūtāk,
Bet tā līdzīgi kā arī iepriekš jāiet tur tāda konsekvence. Skaidrs, ka būs apjukums arī pieaugušam cilvēkam, ja ir kaut kas jauns, tu pirmā reakcija ir, ka es neko nesaprotu, kas tagad notiek, vai ne? Kamēr tu tā kā tevī rodas tad nostabilizēs, tas ir tas. Līdzīgi arī bērniem. Es nedomāju, ka viņu smadzeņu darbība ir mazāk spējīga uztvert informāciju šo paralēlo, jo viņi saprot, ka viņiem ir šī paralēlā pasaule, tad paralēlā valoda pasaule vai pat 3-daļīgā valodu pasaule, un būs apjukums, pilnīgi noteikti, kādā brīdī būs. Es pat jau tagad redzēju, kad mēs viņai ir tāda puzlīte, kur ir burti, kas ir angļu valodā, kur ir zīmējums un virsū jāuzliek burtiņš, tur, piemēram, dak būs tā kā deburtiņiem. Un ar mani, es tā kā viņai saka pīla, un tu saproti, ka pīle ar deburtu nav tā kā, vai ne? Un es nevaru ar viņu kopā šos puzlīti likt. Tas vienmēr saku, šo puzlīti mēs liekam ar tēti. Un tā kā es tā mēģinu nošķiet, un ar ābeci, kad es strādāju latviešu valodā, tad mēs ar tiem burtiņiem, tad arī mēs strādājam ar to. Līdzīgi arī vēlākā posmā es domāju, ka tie ir tiešām tā konsekventi, ka šie ir tādi burtiņi, te mēs veidojam tā, lasām ar zilbītēm vai atsevišķi burtiņus spēlējamies, bet tas ir kaut kas cits nekā tēta valodā vai nekā skolas valodā. Mums nav jālietot angļu valoda vai mītnes zemes valoda vai kā citādi, vai ne? Šie termini, bet tā kā parādīt bērnam, ka tās ir tās citādākās vides un vienkārši turpināt tā tiešām nemainot. Un tā ir vislielākā kļūda, ka vecāki, un es saprotu, ka ceļš ir piekusuši vecāki, ka liekas, ka vieglāk ir pāriet uz kaut ko, tā kā pielāgoties, palīdzēt, bet nē, jābūt ļoti tādā nostājā, ka tas ir tas, ko es daru, un tas ir tas ceļš, kuru es eju tad. Es skaidroju lēnāk, biežāk, varbūt ilgāk. Varbūt mans bērns iemācīsies abus alfabētus vēlāk nekā citi bērni. Nekas, neviens cilvēks nav izaudzis neiemācoties alfabētu. Tas nekas, ka būs mans bērns iemācīsies latviešu valodā vēlāk nekā visi mani radinieku bērni Latvijā. Arī tas man ir pilnīgi vienalga. Es eju to, kā es redzu, skatoties un sekojot līdzi, kā mans bērns spēj uztvert. Bet es teicu, tad mērķiecīgi neatiet no tā, kā tu sāc. Sākot ar ābecīti, lasīšanu un tā tālāk un tā joprojām. Arī ar rakstīšanu. Tad mēs tagad rakstām mammas valodā un rakstām burtiņus, vārdiņus un tā tālāk. Ja arī interesi, tad, piemēram, jautāt vai skatīties, mans bērns, es atkal pieminēšu savu bērnu, ir atsevišķus vārdus, jau redz, tā ir tā kā tēta valodā un piemīt kaut kādu citu vārdu, es nevaru atcerēties piemēru, bet viņai salīdzina. Jā, pat es vēl nepiedāvāju nekādu salīdzinājumus, lai nejūg, bet iespējams vēlākā vecumā, kad jau ir 6, 7, varbūt tie salīdzinājumi ir vairāk, es pagaidām tā nemāku teikt, bet tas, ka tas tā mērķiecīgums un tāds konsekventums ir jāievēro. Tātad pirms mēs vairāk runājam par skolām un par taviem pētījumiem attiecībās Dievs par skolām, tad šis tā pavisam agrīnais vecums, kad parasti parādās interesi par burtiņiem, 4-5 gadi var pat ieteikt varbūt vizuāls materiāls, puzles un visu pārējo drukātus. Internetā diezgan daudz tie latviešu alfabēti, visādi kartiņas un tam līdzīgi, lai mājās būtu arī blakus tās, un tad tāpatās tajās pašās valodās, kas mājās ir, vai ne, tad tajās varbūt arī tāpat kā mēs runājot nodalam, tāpat arī šos te materiālus, plakātus un visu pārējo mammas šu un tēta šu, piemēram, vai ne. Vienkārši, tas labs ieteikums, es domāju, dod vārdu atkal Signai tālāk par skolām un skolu vecumu. Jā, par jau lielākiem bērniem. Tur ir atkal man tāda īpaša interese, protams, arī kā mammai un kā Stokholmas latviešu skolas skolotājai. Tātad mēs nonākam šajā te skolas vecumā, jau pat vidējā skolas vecumā, un es pilnīgi jūtu, kā ārkārtīgi straujiem soļiem attīstās bērnu tekstpratība, bet, protams, viņi attīstās diasporā, viņi attīstās izmantojot tās konvencijas, tos žanrus, tos tā kā tekstveidas likumus, kādi pastāv tajā valodā un kultūrā. Un no vienas puses zinu, ka es gan kā mamma, gan kā skolotāja daudz esmu izmantojusi. Tā kā es redzu, viņi jau kaut ko prot, man tas vairs nav jāmāca tā kā no paša sākuma, un tad varbūt tiešām drīzāk nāk šis te salīdzinājums. Varbūt ir, teiksim, arī tev kaut kādas gan pētniecībā, gan vispār jau tādi ieteikumi, ko tad vecāki un skolotāji var darīt šajā drusku lielākajā vecumā. Mēs noteikti vēl runāsim par to manu pētījumu, kuros esmu veikusi, bet
kopumā, tā kā es jau minēju, ka rakstpratība ir tā prasme, kura ir, mazliet vairāk libo vai tā kā prasa lielāku uzmanību tieši tad etniskā mantojuma vai tad ģimenes valodas, tad prasmēs un zināšanās. Tad skolā, es tieši to domāju skolā, tad, ka tas pedagogs vai pedagogs skan tā, ka būtu ar pedagoģisku izglītību, bieži vien diasporas skolotājiem nav, bet skolotāji vienalga, dēvēsim tos, kā mēs vēlamies par skolotājiem, ir tie, kas māca latviešu valodu diasporas skoliņās, tad ir jāparedz mazliet laiks vairāk rakstīšanai. Un tas gan ir tas, ko es pamanīju arī skolās, ko arī mēs runāsim tālāk, ka ja mazāko klašu latviešu valodas stundās, vai es runāju par latviešu valodu tieši precīzi, kad ir daudz pie klasēm, piemēram, ir izvietoti zīmējumi, viņu vārdiņi, viņu tad šie plakāti, ko bērni ir zīmējuši. Vecākajās klasēs, diemžēl, šāda nav. Pat tajās skolās, kur šīs telpas atļauj, kur netiek īrēts, piemēram, kur varētu to telpu padarīt skolēniem draudzīgu. Ļoti daudzas klases, kurās es biju, tīri vizuāli izskatās drīzāk vairāk pēc kultūra vēstures muzeju telpām nekā pēc skolēniem draudzīgas vides, ar tādā nozīmē, ka es neredzu skolēnus. Tur ir grāmatas, kuras varbūt plauktos, kuras ir iespējams nav aiztiktas gadiem, jo tu redzi, ka tās ir izdotas jau kādus gadsimtu atpakaļ vai tā, ka vienkārši stāv plauktos, lai būtu vieta, kas ir viss saprotams. Tur ir tāfele, bet tu neredzi bērnus. Tu neredzi, ka tur būtu kaut kāds vai nu tad atslēgu vārdu, kaut kādas zirnekļu tīkli, piemēram, vai atgādnes kā darbības vārdus locī, vai kādas noderīgas frāzes pie sienām, vai tad, ja viņi ir veidojuši kādu projektu darbiņu, maršrutu uz Latviju un ko viņi kur darīs un kā, ka tos tu neredzi pie sienām, bet to varētu darīt. Un tādā veidā tad arī tā rakstīšana tā ienāk, kad viņi tad raksta, ka ne tikai nosauc tos galvenos vārdus tajā tekstā, kuru viņi ir izlasījuši, bet ka viņi arī pieraksta, iztulko, vizualizē, ja viņi vēlas, un pieliek pie sienas. Tad tā ir tā rakstīšanas. Otrs vēl, kas man likās, kad arī diktātis, protams, diktāti var runāt, ka diktāts varbūt ir novecojusi forma mācīšanas, kad bērniem varbūt tas ir garlaicīgi, ka tur nav nekas radošs, ka tu tikai tad ir klausies un raksti, bet tas ir tomēr, ka tu attīsti divas prasmes, kas ir komplicēts uzdevums. Tev gan ir jāsadzird, gan arī jāspēj pierakstīt, un tu domā par to, kā pierakstīt. Un ar diktātu izklausās diktāts, kad ir kaut kas garš, bet tas var būt tikai 3 teikumi, kas varbūt tad jāpieraksta bērniem. Jā, Signe. Jā, man liekas, ka tieši diktātu es ļoti izmantoju skolā, bet es viņu nekad nesaucu par diktātu. Tev vienkārši jāpieraksta, ko vai nu saka skolotāji, vai kāds cilvēks, ko tu intervē, vai ko saka tavs klases biedrs. Mēs viņu varam saukt par diktātu, bet bērniem tas ir vienkārši foršais uzdevums, vai ne? Jā. Un tad ir nākamais, ka ne tikai pieraksta, bet arī strādā ar to, ko ir uzrakstīts. Ka tas nav tā, ka es pierakstu, skolotājs paskatās, jā, tu pierakstīji un visu, un bērns arī nemaz nezina, vai ka tur ir, kad regulāri tiek pieļautas viena un tās pašas kļūdas. Skaidrs, ka nevar arī bērnam nosist to interesi vai vēlami rakstīt, ja tu tagad sāksi visu ar sarkanu vai ar kādu citu krāstu vai marķēt, te ir nepareizi. Nebūs nekādas vēlmes rakstīt vēlreiz, vai ne? Bet, ka mēs, piemēram, koncentrējamies, šajā dienā mums ir ar kaut kādu tēmu noteikti vārdiņi, un tad mēs skatāmies tikai tos, vai ne? Un pārējās kļūdiņas vai gramatiskās kļūdas, tad mēs, piemēram, ignorējam, vai atkal tikai skatāmies gramatiskās kļūdas un pārējo ignorējam. Bet, ka mēs skatāmies un strādājam. Jā, es gribu tev vaicāt, es saprotu, ka latviešu diasporas bērnu un jauniešu tekstpratība ir arī tava pašreizējā pētījuma tēma, un laikam jau rezultāti vēl nav publicēti, bet varbūt tu vari drusku padalīties. Jā, tad vispirms es iepazīstināšu, tas ir 1 gada Latvijas universitātes projekts. Doma bija vairāk izveidot metodiskos rīkus vai instrumentus, kā pētniekam, jebkuro valodas klasē, ne tikai diasporas valodas klasē, bet arī minoritāšu valodas klasē vai dzimtās valodas klasē, ejot varētu pētīt, kā notiek mācīšana un mācīšanās par un ap ar tekstu. Tad tas bija tāds galvenais uzstādījums. Tā kā pamatā metodikas aprobācijā bija tas
viens no mērķiem, kāpēc es devos arī uz diasporas skolām, kopumā 4, vienu Austrālijā, vienu Eiropā, vienu Kanādā un vienu Amerikas Savienotajās valstīs, tad 4 skolās esmu bijusi un vērojusi stundas, pavisam 16 latviešu valodas stundas, garums vienai stundai tad svārstījās no 40 minūtēm līdz stundai, vienai tad 60 minūtēm. Šajās vizītēs es arī intervēju skolas darbiniekus. Visbiežāk tie bija skolotāji, direktori, arī bibliotekāri ļoti aktīvi iesaistījās, daloties ar savu pieredzi, un arī viņi ļoti bieži iesaistās mācību procesā. Tad es intervēju arī skolēnus, tad pēc stundām, novērotajām stundām pavisam man bija lai nesamelo 13 šīs te intervijas ar skolēniem, un kas vēl, es anketēju skolēnus, un tad es arī fotografēju tos te visus uzrakstus, kas bija pie sienām, kas ir skolas telpās, jo īpaši klasē, kurā tad notika latviešu valoda. Ja tā īsumā tad raksturot to, ko es tad pamanīju, vai ar ko es arī analizēju šobrīd, ka visās skolās, visās šajās skolās, kur esmu bijusi, valoda vai latviešu valoda, kā šī te mantojuma valoda, ir tikai viens no komponentiem skolas tādas darbības filozofijas stūrakmeņiem. Tad valoda ir tikai viens no konceptiem vai viens no tādiem elementiem. Kultūra ir svarīga, latviešu kultūra, un tādas aktivitātes kā dejošana un dziedošana, piemēram, kam ir liela loma daudzās vietās līdztekus latviešu valodai, arī varbūt kopā gatavošana, ko es pati gan netiku vērojis, tikai tas, ko tika pieminēts. Tad otrs vēl ir tāds vēsture. Atsevišķās skolās ar šo te vēstures komponentu kā sevišķi būtisku, tu redzi, ka arī latviešu valodas stundās tekstu izvēle ir saistīta ar vēstures tematiku. Piemēram, strādājot ar tekstu par Otro pasaules karu un par Otrā pasaules kara svarīgajām personībām, 2 valodās, angļu valodā un latviešu valodā, un strādājot ar šādiem tekstiem, tad tu vari redzēt, ka tās fokus uz vēsturi ir arī caur latviešu valodas apguvi. Un pēdējais vēl koncepts ir socializācija. Tad, ka skola kļūst par platformu vai vietu, kur bērni jaunieši sanāk, kur tā ir vieta, kur viņi tiek visi gaidīti, neatkarīgi varbūt no šīs te etniskās mantojuma valodas līmeņa, un dažās skolās to pat teica, mēs pieņemam visus, neatkarīgi, cik daudz viņš spēja pateikt latviešu valodā vai nespēja, mēs neatgrūžam nevienu un tā tālāk. Citās skolās, arī tās, kurās es vēl neesmu bijusi, bet es zinu citu skolu prakšu, kad ir tas stingrāk, ka mēs neņemam šajā, piemēram, klasē, kurā tu nespēji runāt latviešu valodā. Citās skolās dala, piemēram, ir 2 grupas, ir A un B. Vienā ir tādi, kuri tad runā pamatā mītnes valodā, un otrā, kur tomēr ir latviešu valodā viņi spēj runāt. Te ir atkal jautājums par šo te skolotāju tad pieejamību, cik skolotāju var atrast, ja ir tāds dalījums. Un šie tie fokusi arī mazliet maina, kā latviešu valoda tiek attīstīta, cik mērķiecīgi tiek strādāts vienā vai otrā skolā. Ja tajā skolā lielāks akcents ir uz socializāciju, tu redzi, ka latviešu valoda ir tā kā, negluži spēles elements, mēs kaut ko darām, mēs kaut ko, nav tā, ka nedaram, nevienā skolā nebija tā, ka nekas nenotiek, vai ne, ka nenotiek mācīšanās. Notiek, bet ar citādu intensitāti, ar citādu mērķi un ar citādiem mācību materiāliem arī dzen. Jā, ir pilnīgi skaidrs un ir pētījumi, kas rāda, ka faktiski šīs nedēļas nogales skoliņas apmeklē niecīgs skaits, neliels procents vispār no diasporas bērniem. Es ļoti ceru, ka ja mēs kaut ko sakam kritiski, tas nenozīmē, ka tagad kāds nesūtīs savus bērnus diasporas skolās sestdienās vai nedēļas nogalēs, ka tam ir vērtība, tā kā es gribētu varbūt kaut kādu tavu komentāru, ko tad tagad darīt, vai man sūtīt savus bērnus vai ne. Un otra lieta, ko varbūt tad arī pie reizes tiem, kas netiek uz to skoliņu, jo ļoti daudzi dažādu apstākļu dēļ, tomēr vienkārši nevar aizbraukt, tas ir pa tālu, tas ir pa sarežģītu, bērni kategoriski atsakās, ko darīt ar tekstpratību šādā gadījumā.
Paldies. Noteikti. Un arī tā kritika ir jāuztver ar tādu piesardzību. Un es negribu kritizēt, es esmu arī katras novērotās stundas, pēc katras novērotās stundas un arī vēlāk sarakstēs, esmu uzsvērs, ka tas ir ļoti liels darbs. Tie skolotāji vēlreiz es pateikšu, viņiem lielākai daļai nav pedagoģiskās izglītības, un viņi to dara brīvprātīgais labas gribas, un tas vien ir ļoti apsveicami. Un jebkura darbība ar latviešu valodu, kaut vai tāda, kas liekas varbūt no pedagoģiskā skatījuma, varbūt mazliet greizi, ir vairāk un ir labāk nekā nekas. Un pat ja tā skola fokusējas, kā es teicu, tikai uz socializāciju, arī tas ir, tad tā būs kopiena, kurā bērni satiek ar citiem bērniem. Viņi sarzinās, viņi kaut ko teiks latviski, ja viņi vēlēsies, viņi šo sarunu tālāk arī attīsties ārpus skolas latviešu valodā, un tās draudzības veidosies, vai ne? Tas jau ir daudz. Intereses par to, ka kādas iespējas pastāv, piemēram, un iespējas aizbraukt uz Latviju, piemēram, tad kopīgā programmā un tā tālāk. Tas noteikti ir pozitīvi vērtējums. Tad tas noteikti ir jāsūta bērni uz skolu, ja vien tas ir iespējams. Bet kā to arī teica Signe, nevienmēr var dažādu iemeslu pēc aizsūtīt, jo es cik sapratu arī no skolotājiem un vecākiem ir tā, ka tajās dienās, piemēram, ja bērniem ir sportiski vai muzikāli vai citi hobiji, un tajās tieši sestdienās ir arī kaut kas papildus, vai tie ir treniņi, vai tie ir koncerti, vai tā, un netiek, vai ne, tā regulātāte nav, vai tāpēc arī netiek, vai arī tālu dzīvo, ir dažādi apstākļi. Tad man liekas, ka tas ir atkal, diemžēl, ir vecāku atbildība, tad viena no vecāku atbildībām, un jāsaprot, vai tā ir mums prioritāte vai nav. Ja ir, tad jādara maksimāli viss, cik ir tajos spēkos un cik ir pietiek spēka un zināšanu pie tā strādāt. Un tas var būt ļoti dažādi. Nav tā, ka tagad uzreiz mēs visu pakārtosim tās dzimtās valodas vai etniskā mantojuma valodas ieguvē mājās, un tad viss notiks tikai, piemēram, latviešu valodā. Pat ja mēs skatāmies multiplikācijas filmu, mans bērns ir redzējis līdz šim tikai vienu multiplikācijas filmu, un tā ir Pelnšķīta, un viņa to skatījās angļu valodā, Disney, kas ir ļoti kvalitatīva, un tā bija angļu valodā. Bet es kā mamma, ko daru, mēs nezinu, cik ilgi, un arī vēl joprojām, mēs par to multiplikācijas filmu runājam latviešu valodā. Ir Pelnšķīte, un ko viņa dara, kur viņa bija, un tā joprojām, tad kas tev patika, kas tev nepatika, kādas ir tās pusmāsas, tad tas ir viens tas, vai ne? Tad, ka, ja arī ir tajā citā valodā, mēs par to varam runāt, vai ne? Mēs varam zīmēt, mēs varam, tad iztēloties teātris, lomu teātris. Esmu vairāk kā nedēļu nevis mamma, bet krustmāte Feja, un tā joprojām. Tad darīt maksimāli, cik varam, vai no rīta neuzbāzīgi klausāmies rādio tikai latviešu valodā, paklausāmies tur, gan ziņas tur skanēs fonā, kāda dziesma skanēs, vai ne, runāšanās, un es ceru, ka tiešām, ja kādam latviešu valoda ģimenē ir dzimtā valoda, tad runājam, un vismaz mērķiecīgi runājam ar bērnu latviešu valodā, pat ja ir ar partneri vai vīru vai sievu, jārunā arī citā valodā, vai mums ir vēl kāda cita starpnieku valoda, tad ar bērnu lūgums runāt tikai latviešu valodā, atsevišķus vārdus skaidrojot, vai, galīga situācija, es nezinu, ja bērns histēriski raud un citādāk nevari, bet arī tad, ja bērns ir pieredzis, kad viņu runā, un tā emocionālā valoda arī ir latviešu valoda, arī tādās situācijās latviešu valoda būs tā, kas mierinās un dos to komfortu bērnam. Tā kā darīt visu iespējamo, cik tas var. Lai gan es apzinos, un arī tās atkal pieminēšu to pētījumu ar Sanitu Martinu, kurā mēs intervējam diasporas vecākus, ir tas papildu laiks, papildu enerģija, un ir grūti atrast internetā varbūt piemērotus materiālus, atlasīt, pielāgot un saprast, vai tas derēs vai nederēs. Mana pašreizā vismaz tādā intuīcijas līmenī šobrīd saka, ka, ja interese tiek ielikta agrīnā bērnībā, cik vien var, līdz kādiem, es domāju, līdz 5 gadiem man tā šķiet, vai līdz skolas vecumam, ka tas būtu tāds kā robežšķirtne, ka pēc tam jau bērns sāks diktēt to saturu, un tu nevarēsi vairs piedāvāt to, ko viņš vai viņa negrib. Iespējams jau ātrāk daudz, bet tad tu ar bērnu vari vēl tā mazliet, pamānīties un iemānīt, vēlāk jau būs grūtāk. Bet ja tā interese nav ielikta vai par filmām, vai par grāmatām, vai par runāšanu, sarunāties latviešu valodā, tad būs diezgan grūti pēc tam
tas liksies nedabiski, tas liksies, ko mamma vai ko teica tagad iedomājas, kāpēc man tagad tas jādara, jo tas nešķitīs, ka tas nav normāli, tā nav prakse. Tā ir mana būtu tāda atbilde vai komentārs. Es vēlreiz ieslēdzu mikrofonu, Signe, vēlējos papildināt vai atgriezties pie paša sākuma, kad Signe jautāja, kas ir tekstpratība, un Solvita teica, ir šīs universālās prasmes, kas ir visās valodās kopīgas. Un tagad domājot par bērniem, kas ir, un otrs komentārs, ko tu biji novērojis, vai ko apliecina arī pētījumi, ka tātad šī runas prasme ir diasporā stiprāka, bet rakstīt prasme mazāk stipra. Bet es tagad domājot par daudziem bērniem, kas runā, bet neraksta, jo viņi vienkārši nav to nav mācījušies varbūt latviešu skolās, vai arī vecākiem nav resursi, protams, lai vēl papildus mājās mācītu rakstīt un tam līdzīgi. Tātad droši vien, ka šo te rakstīt prasmi tomēr var attīstīt vēlāk, atšķirībā no runāšanas, kura ir jāieliek pašā sākumā, ja? Vai ir arī rakstīt prasmē kaut kāda vecuma robeža, kur mēs teiksim, nē, šādā vecumā vairs nevarēs iemācīties jau labā līmenī, teiksim, vai tomēr tur tas laika rezerve ir lielāka. Es domāju, pa mums visiem, kas arī skolā vienkārši mācījās klasiski tur svešvalodās rakstīt, jā, vēlāk. Tātad, vai tur ir laiks vēl vecākiem? Teikt, mēs runājam, runāšana ir, saprašana ir, bet mēs nerakstam. Es to atlieku uz, varbūt 14, 15 gadu vecumā, 16 gadu vecumā būs bērnam interesi. Jā, tā varētu teikt, nekas vēl nav nokavēts, teiksim tā, ar rakstīt prasmi tieši es domāju. Paldies, tas ir ļoti svarīgs jautājums un interesants jautājums. Es, diemžēl, nevarēšu tad atsauties uz kādu konkrētu pētījumu vai tad uz pētījumiem vai ne, tieši par rakstīt prasmes mācīšanu vēlākā vecuma posmā. Ir noteikti gan, es pieņemu, ka varētu būt gan plusi, gan mīnusi vai ne, bet man liekas, ka es piekrītu tam tai domai, izteiktajai idejai, ka var arī to rakstīšanu attīstīt un iemācīt arī vēlāk, ja runāt prasme ir. Es pieņemu, ka sākumā būtu līdzīgi tā kā, es jau iepriekš minēju, kad rakstītu tā kā dzird, vai ne, un tur būtu, piemēram, nav nevis ar v beigās, bet ar u, piemēram, jo tu tā dzirdi, vai ne, un tā tālāk, bet es domāju, ka atkal, ka tur šo var jau mazliet jau būtu vieglāk koriģēt vai strādāt ar to. Tas var vai privāts skolotājs, vai tad vecāks. Vai arī es domāju, nav jānovērtē par zemu arī tās pašas, piemēram, Microsoft Word, tās te pareizrakstības, tās labošanas vai koriģēšanas programmas, kas koriģē, piemēram, un rakstot datorrakstā, ka tu ieslēdz to opciju vai iespēju, ka tavu tekstu mazliet labo, kad arī tas tā kā palīdz, protams. Un es domāju, ja mēs izmantojam, es vienam angļu valodā, man liekas, ka runāju labi un rakstu labi, es tā arī vienmēr izmantoju šos te pārbaudes rīkus, jo man tie šķiet ērti. Tad, kā liekas, kāpēc tā neļaut atkal lietot jauniešiem vai bērniem, ja viņi apgūst latviešu valodu, tas arī tas pats, vai ne, ka tu skaties, un tad tu vari tā strādāt. Tā kā man liekas, ka varētu būt tā, ka ja tā rakstīšana nav tā, vai caur skolu, vai ne caur skolu, bet palikusi neattīstīta vai nepraktizēta, ka to ir vieglāk noķert aiz astes, nekā ja nav vispār, ja nav runāšanas vai nav bijis tādas aktīvas lietošanas. Jo rakstīšana jau ir tikai viena no produktīvajām valodas prasmēm, vai ne? Noķert aiz astes, labs teiciens, noķert aiz astes. Jā, jo arī, un te ir atkal, ja bērns lasa, vai viņam priekšā lasa, tas jau arī ir ceļš, ja kaut vai mamma lasa priekšā un bērns pats vēl nelasa, sekošana līdzi, un tu tā kā redzi tā vizuālā atmiņa, un cilvēkiem ļoti liels procents, un tas ir pierādīts caur pētījumiem, ka ir šī vizuālā atmiņa, tad tu pat redzi, kā tas vārds izskatās, vai atceries, vai ne, kad kā tam jābūt, tu pat varbūt izrunāt, es nezini, kā dažreiz, vai ne, bet tu zini, kā pierakstīt, vai esi redzējis, vai ne. Tā kā es pieņemu, ka jā, kad ar rakstīšanu var strādāt arī vēlāk. Paldies, Solvit. Man liekas, ka mēs laikam esam jau ļoti daudz runājuši šodien, bet paliksim tiešām pie tās domas, ka jāieliek tie pamatķieģeļi, un ka tad vēl tos svarīgos rakstīšanas un tādas augstākas tekstpratības tos ķieģelīšus mēs varam būvēt vēlāk un noķert aiz astes arī tad, kad jau jaunieši ir jau sasnieguši diezgan tādu cienījumu vecumu. Faktiski visu mūžu to var turpināt attīstīt.
Labi, paldies! Liels paldies tev par sarunu! Kā vienmēr mēs gaidīsim arī mūsu klausītāju komentārus un jautājumus, jo tie mums lieti nodara, veidojot nākamās vārtu sērijas. Paldies! Paldies! Vārti. Raidieraksts par latviešu valodu diasporā. Par finansiālu atbalstu raidieraksta tapšanai mēs pateicamies Latviešu valodas aģentūrai un Amerikas Latviešu apvienībai. Ja vēlaties, lai raidieraksts turpinātos, varat atbalstīt biedrību ar ziedojumu, sīkāka informācija par to pieejama sērijas aprakstā.